nekādas laupīšanas, nekādas dedzināšanas, nekādi ieroči. Visam ir jānorit mierīgā vīzē. Federatīvās komitejas un visas partijas vārdā sveicu jūs ar jaunu sākumu! Mūžs pārēja tautas īpašumā. Jums tā būs jāpamēr. Tad šī ir revolūcija? Domāju, gan jaunkums. Vienu biļetīti lūdzu. Mēs esam pazīstami? Nē, bet mēs varētu būt. Jūs nu gan esat neatlaidīgs. Tad jaunkundze ir dzīvniece? Nu, jā. Interesanti. Starts punkts, fabrikas svilpa. Caur pagrabu un iziesim pagalbā. Deguna, balsts šitē. Kā aizdegas, tā laidies. Ej, kudā! Nav lēsāk! Nes ātrāk! Ņem aiz no zemes lēc naudiekšā! Kusties, kusties! Gribēju un izskaidroties. Nevajag mani pavadīt, es jums to aizliedzu visu gaišu. Nu, ko tu dzīvnīs, pilnīs? Čumēņi! Ej, tu pagaidu! Labi. Visas kārtas galdā. Kā gribat?